Esiet sveicināti, skatītāji! Šoreiz raidījumā dosimies pa Ceriņu ziedu ceļu. Apskatīsim citādos mākslas darbus. Būs arī stāsts no Siguldas novada pašvaldības, kur plāno demontēt padomju laiku piemiņas akmeņus. Un noslēgumā stāsts no Ogres, kur tiek uzlabota sociālo pakalpojumu pieejamība. Pavasara smaržu pilnā pārgājienā trešo gadu aicina Lejasciemā. Tur ceriņu ziedēšanas laikā var iziet ceriņu ziedu ceļu un pie reizes arī iepazīt Lejasciemu. Ceriņu ziedu ceļu skatīt devās arī mūsu kolēģi. Ja par ceriņu galvaspilsētu dēvē Dobili, tad ceriņu ciem tituls pienāktos Lejasciemam, jo ceriņu tai bagātīgi un daudzkrāsaini ziedi vajag pie katras mājas. Lejasciems ir ceriņu ciems, tas gan ir. Tas tā ir jau no seniem laikiem. Jā, daudz skaisti dažādās krāsās nepavelti Lejasciemu sauc pa ceriņu ciemu. Ir pat dziesma. Dziesma arī ir? Jā. Gunārs Lapkašs ir, nepateikšu vārdu autors vai kā, bet ir pats iesma. Kopš manas bērnības, kopš es atceros, viss vienmēr Lejasciems ir bijis vienos ceriņos. Cilvēki šeit, lai acīm redzot, ir nožogo stādījuši ceriņus kā dzīvžogu, lai nožogoties no ielas, jo mums tas ir, par cik Lejasciems kādreiz bija pilsēta, droši vien ir tāds arī mums pilsēta plānojums ielas. Un acīm redzot, tomēr gribēja norobežoties, no tajā laikā, kas bija pieejams, ar to arī stādīja. Un ir vēl kāds skaidrojums, kāpēc Lejasciemā ir tik daudz ceriņu? Nu tāpēc, ka tur meklē laimes, vai mīlēs, vai nemīlēs zīlē. Ja piecas lapiņas, tad mīlēs, ja nav, tad nekā. Tāpēc daudz ceriņu krūmi ir jāmeklē, lai atrastu to laimi. Lejasciemā tagad jau par tradīciju kļūst ceriņu ziedēšanas laikā doties ceriņu ziedu ceļā. Šī ideja pirms trim gadiem radusies kultūrvēsturiskā mantojuma un tradīcija centrā, proti kāpēc neapvienot ceriņu ziedēšanas laiku ar izzinošu pastaigu. Cilvēks aiziet pastaigā un viņš vienkārši meklē tos objektiņus, tūplānus no dažādiem objektiem un vienkārši ar tādu interesi meklēt, atrast. Tai pašā laikā pasmažot kā smažot ceriņi. Pastaigas laikā ir jāatrod 24 tūplānu kadri, proti pēc kādas vietas, ēkas, detaļas ir dabā jāsameklē, kur tas atrodas. Tas ir pie Estrādes. Estrādes pagrieziens. Jā, tas ir varētu būt Estrādes pagrieziens. Man prasīja par šo. Lai atrastu šos tūplānu kadrus, jāseko iezīmētajam ceļam kartē. Un jātiec, ka arī pašiem Lejasciemiešiem tas nav vieglas uzdevums. Līdz ar to vienkārši cilvēki arī iepazīst tās ēkas, ne tikai ēkas, bet arī sētas kaut vai, jā. Un viņš, pie tās sētas bija tas un tas, es vispār neesmu to ievērojis. Bet ejot par to ceriņu ceļu, ir iespēja iepazīt arī tādas lietas. No šī pavasara ceriņu skaits Lejasciemā tikai palielināsies, jo iestādīti pirmie ceriņi topošajā Annas Saks ceriņu parkā. Novada pašvaldība rīkoja apkaimes darbnīcas, un finansējums uzvarētājiem bija 500 eiro no satekām un 500 eiro no pašvaldības. Mēs to 1000 dabūjām. Iegādājāmies 35 šķirnes vidzemes ceriņos, kur ļoti jauks saimnieks ir. Es nepateikšu vārdu uz vārdu, bet tas ir kaut kur pie Zosēniem. Viņš mums palīdzēja salikt, kā pareizi ceriņus stādīt pa krāsām. Mēs jau ritu bijām izdomājuši, ka mēs tur pa toņiem liksim, bet redz, viņš tik daudz gadus strādā ar to. Viņš teica, nē, ka ceriņi ir jāstāda ar pretkrāsām, lai viens otru izceļ. Nākamajā pavasarī topošais ceriņu parks Lejasciemā papildināsies. Bet tagad vēl ir laiks doties ceriņu ziedu ceļā. Madonā durvis vērus ir laikmatīgās mākslas galerija, kas savā paspārnē apvieno līdzīgi domājošos jaunās paudzes māksliniekus, mūziķus, performētājus, režisors un citus kultūras dzīves darbiniekus un organizētājus, lai vēstītu pasaulē par pašreizējās mākslas procesiem un rezultātiem. Galerijā Maboka, Visuma centrs 2 viesojāmies arī mēs.
Ar māla printeri veidoti, uz māla plāksnēm ar mālu gleznoti, abstrakti, reizē dziļu vēstījumu nesoši darbi. Tā ir izstāde, kas šobrīd skatāma laikmetīgās mākslas galerijā Maboka galerija Visuma centrs 2 Madonā. Šobrīd šeit atrodas izcilu Latvijas mākslinieku laikmetīgā izstāde, kas ir arī pirmā viņu kopējā sadarbība. Tāpat laikā šī ir jauna vieta, kas būs ne tikai izstāžu zālē visu ilglaicīgi, bet arī teātra zāle, šeit notiks koncerti. Principā tā būs tāda tā kā platforma, kur ir iespēja darboties. Katram ir sava attieksme pret mākslu. Un laikmetīgā māksla ir tā pati māksla, kas tikai atšķirība tā, ka notiek mūsdienās. Tā arī ir atšķirība. Tā otrs jautājums ir, ko katrs ar to saprot, kas ir māksla. Katram tur tas definīcijas. Laikmetīgā māksla tas ir sarežģīts pasākums. Viņi ir vienkārši jānāk un jābauda. Mums ir tā sava gauma un tās savas idejas, un tad šī ir tā iespēja viņu realizēt. Un šī vieta ir tapusi ar Valsts kultūra kapitāla fondu un Madonas pašvaldības atbalstu. Un acīm redzot, jau tad tā mūsu iepriekšējā darbība ir bijusi pietiekoši interesanta, kad šīs institūcijas bija gatavas mums uzticēties. Rit trešais mēnesis kopš jaunās kultūra telpas izveides, un kā uzsver tās saimnieki, ar šo soli Madona ir pieteikusi sevi laikmetīgās kultūras kartē Latvijā. Laikmetīgajā mākslā galvenais īstenībā ir tas, ka tur ir saturs apakšā, ir objekti, ir forma un dažādas tā kā krāsu, laukumu un vispārējais, bet vienmēr labai laikmetīgajā mākslā apakšā ir saturs, tāpēc ir ļoti svarīgi, kad kāds ir cilvēks, kas blakus palīdz ievadīt. Jūs nāksiet uz šo galeriju un jūs attiksiet mani vai kādu citu manu kolēģi. Viņi jums palīdzēs izstāstīt un aizraut, jo laikmetīgā māksla pat bez lielas pieredzes var būt saistoša un aizraujoša jebkuram. Turpmāk līdz ar profesionālu aktuālu mākslinieku jaundarbiem un izstādēm, kas veidotas speciāli šai telpai, paredzētas arī teātra izrādes un jau pavisam drīzumā 2 koncerti. Tas ir skaņu mākslinieks Kaspars Rolšteins, kas ir universāls savās mūzikas izpausmēs. Viņam ir tāda zinātniska pieeja, ne tik daudz var atspēlēt kaut kādas melodijas, cik iepazīties ar kaut kādām domām, strāvojumiem mūzikas cauri laikmetam, cauri gadiem un mūzikas vēsturi un tehnoloģijām. Un otrs ir kodeks, kas ir vairāk uz deju mūziku, bet arī interesants tajā ziņā, ka arī paši būvē mūzikas instrumentu sintezātors, kas jau ir pasaulē diezgan augsti novērtēt. Latvijas kontekstā šādas vietas ir ļoti maz. Kaut kas līdzīgs ir tikai Rīgā, kas ir tādas laikmetīgās mākslas galerijas, arī kur var brīvi atnākt. Tās ir pirmām kādām nekomerciālas telpas, kur tev nav jāmaksā ieejas maksa uz izstāžu apskati. Principā tas ir mākslinieka apvienība Golf Kleidermen, kas ir izveidojusi šo vietu. Tāpat laikā mūsu komandā ir arī mūzikas producents TV Maskava. Principā tie tādi dažādi dombiedri, kuriem interesē konkrētas lietas, iegūt konkrētu izglītību. Un tad, principā, tās iespējas kādā veidā paspilgtināt Madonas dzīvi un vispār visu kopējo Latvijas laikmetīgās mākslas un izklaižu vidi. Jāpiebilst, ka galerija ir atvērta pāris dienas nedēļā, taču ar iepriekšēju pieteikšanos izstādes var apmeklēt jebkurā laikā. Šī brīža ekspozīcija Milzis uz māla kājām skatāma līdz mēneša beigām. Tā ir sekoša 4 Liepājas mākslinieku izstāde. Sandra Zariņēvis, Cāzars, Red TV. Redījuma turpinājumā dosimies uz Siguldu un uz Ogri, tāpēc palieciet pie saviem TV ekrāniem. Padomju režīmu un armiju slavinoši pieminekļi ir ne tikai Rīgā, bet arī Latvijas novados. Siguldas novada pašvaldība ir viena no pirmajām, kura plāno demontēt piemiņas akmeņus. Plašāk nākamajā sižetā. Vidzemē Siguldas novada pašvaldība ir viena no pirmajām, kur plāno demontēt 3 padomju laika piemiņas akmeņus. Te uzreiz jāteic, ka šie akmeņi nav saistīti ar apbedījumiem. Tagad mēs atrodamies pie akmeņa, kuram īsti nav bijis pielietojums arī padomju gados. Acīm redzot, viņu vienkārši vajadzēja kaut kam par godu uzstādīt, jo padomju laikā bija tā,
mode, ka ik pa laikam kaut kas ir jāatzīmē, lai cilvēkiem atgādinātu, cik labi dzīvot Padomju Savienībā. Šis akmens Siguldā netālu no dzelzceļa stacijas Padomju gados tika novietots kā atgādinājums, ka te Vācijas karaspēka izveidotajā nometnē bija Padomju kargūstekņi. Paradoks ir tas, ka tas atrodas uz politiski represētā īpašnieka zemes. Zemes īpašnieks bija ķīlnieks, viņš ar savu nekustamo īpašumu zemi neko darīt nevarēja, jo viņam piemineklis stāv zemes gabala vidū. Īpašnieks, kur sievi bijusi represētā, viņa vairs nav šajā saulē, ir tikusi izsūtīta ar vagonu. Uz šī cilvēka zemes ir piemins akmens padomi karavīriem, kur arī ir turēta vagonā no Vācu armijas puses. Mēs neesam spējuši, mums nav bijis atļauts uzlikt pieminekli. Kaut arī šeit, mums ir represēto pieminekli Siguldā, bet šajā vietā, kur stāv piemiņas akmenis par to, ka cilvēki turētu vagonā uz represētās zemes, nav piemiņas akmenis par to, ka represētie turētu vagonā. Līdz ar to, tas ir kaut kāda veida absurds. Likvidēt plānots arī akmeni Gaujmalā, kurš padomju gados uzstādīts vietā, kur it kā 1927. Gadā notika komjauniešu nelegāla sanākšana. Padomju laikā gribēja jau parādīt un paspēlēties ar ideoloģiju, ar iedzīvotājiem. Lūk, šeit jau ir pirmie aizmetņi komjaunatnei arī Latvijas teritorijā un tam par godu padomju laikā uztutēja to akmeni. Ko neviens īsti nezin, Gaujas krastā, kā tas īsti tur bija 27. Gadā, nelegāli tikušies ir komjaunieši. Grūti teikt, ko viņi tur ir darījuši, bet par to ir uzlikts kaut kāds akmens, par to, ka šeit tie komjaunieši ir tikušies. Jebkurā gadījumā tā ir absolūta vēlme radīt pozitīvas sajūtas pret okupantu. Viss. Un, kad to saprot, tad ir tik ļoti vienkārši uzreiz pieņemt lēmumu, kas ir jāvāc prom, kas ir jāatstāj. Jāvāc prom viss, kas rada šīs pozitīvās, kas ir uzlikts ar mērķi radīt pozitīvas sajūtas pret okupantu. Tāpat ir plānots noņemt padomju gados par godu Panfilo divīzijai uzstādīto piemnekli Kniediņu pusē Māpilī, kur notikuši kaujas un apbedīti kritušie padomju karavīri, bet tie ir pārabedīti Māpils kapos. Protams, pirms izlemt, kuru akmeni demontēt, bija šo vietu apzināšana. Mēs esam no 12 šādām identificētām vietām. Sapratuši, ka trīs nav saistīts ar apbedījumiem, ar kapiem, kur ir apbedīti krituši karavīri. Un vēl vairāk, ka šīs trīs vietas patiesībā tieši to arī dara, ka izmanto maigās varas ieročus, vai šis patiesībā ir kā maigās varas ieročus, šis piemiņas akmens vai zīme, kuram nav vieta brīvā Latvijā. Bet ko darīt ar demontēt plānotajiem pieminekļiem? Par to vēl būs diskusija. Vēsturniekiem ir nedaudz cits skatījums, ko ir jādara ar šiem akmeņiem, jo vēsturniekiem jeb katrs, ik viens objekts, kas pauž kaut ko par vēsturi, ir saglabājams. Un no šāda aspekta skatoties, tā diskusija par to, ko darīt ar šiem akmeņiem, vai viņus sasmalcināt un uztaisīt vienu labu ceļa segumu, vai nodot muzejā vai kā citādi, es domāju, par to mēs vēl padiskutēsim. Kāds tad tas kopējais viedoklis būs. Par šo trīs pieminekļu demontāžu tiks lemts Siguldas novada domas sēdē nākamajā nedēļā. Ugrē būtiski tiek paplašināta un uzlabot sociālo pakalpojumu piemību, tostarp izveidojot un būvējot jaunu modernu infrastruktūru. Kā skaidro Ogres novada pašvaldības sociālais dienests, galvenais mērķis ir sekmēt, lai personas ar fiziskajām vai garīgajiem traucējumiem varētu maksimāli iekļauties sabiedrībā, kā arī mazināt to personu skaitu, kuri nonāk institūcijās. Ogres nodā turpinās darbs pie projekta, kas paredz izveidot sabiedrībā balstītu sociālo pakalpojumu infrastruktūru. Kā skaidro Ogres nodas sociālā dienesta vadītāja Sarmīta Ozoliņa, darbs pie projekta norit jau kopš 2014. Gada, kad tika veikts vērienīgs pētnieciskais darbs. Deinstitucionalizācijas projekts ir vērsts uz to, lai mūsu iedzīvotāji, kuriem ir garīga rakstura problēmas, kuriem ir bērni ar funkcionāliem traucējumiem, un arī bērni, kuri dzīvo ārpus ģimenes aprūpes institūcijās, varētu dzīvot sabiedrībā starp mums visiem, un lai viņiem būtu pēc iespējas vairāk sabiedrībā balstītu pakalpojumu. Šobrīd Ogres Suntažu ielā 2 norit darbs pie grupu mājas celtniecības, kur tostarp tiks nodrošināts arī atalpas brīža pakalpojums. Mūsu vēsturiskajos novados šajā projektā piedalījās Ogres novada pašvaldība un Ikšķils novada pašvaldība.
Un šobrīd, protams, kad ieguvēji būs vislielais novads, jo šos pakalpojumus varēs izmantot gan Ogri, gan Ikšķili, gan Ķegums, gan Lielvārds bijušās pašvaldības, jo mēs tagad esam visi vieni. Šobrīd mēs esam specializētajās darbnīcās, un šis ir arī viens nākamais solītis, lai, teiksim, dienas centrā, kur viņi pavada saturīgi brīvo laiku, mācās komunicēt un dažādas sadzīviskās prasmes, tad šeit viņi apgūtu tīri praktiskās iemaņas un būtu tas mērķis, lai viņi varētu integrēties sabiedrībā un varbūt arī atrast kādu darbiņu. Tad tieši darba prasmu iemaņas viņi šeit apgūst. Šobrīd darbojas trīs darbnīcas. Viena no tām ir keramikas darbnīca, viena rokdarbu darbnīca un trešā darbnīca ir sveču izgatavošanas un ziepju liešanas darbnīca. Perspektīvai plānojās arī kokapstrādes darbnīca, kas noteikti būs vairāk saistoša puišiem nekā meitenēm. Nav noslēpums, ka jautājums par nodarbinātību cilvēkiem ar invaliditāti vienmēr ir bijis smags jautājums, tāpēc, ka mūsu cilvēki nevienmēr var strādāt pilnu darba dienu. Temps, darba intensitāte viņiem bieži vien ir par smagu, par grūtu, un tāpēc šīs specializētās darbnīcas, manuprāt, ir ļoti lielisks modelis, kur viņi var nākt, realizēt sevi. Tas ir ikdienas darbs. Tas ir ikdienas darbs, uz kuru viņi nāk no rīta, strādā, un ar gandarījumu sajūtu viņi dodas mājās, jo es domāju, ka kuram pieaugušam cilvēkam ir ielikts tas, ka mēs gribam būt vajadzīgi, mēs gribam būt noderīgi, sabiedrībai novērtēti, un šī nenoliedzami ir tā iespēja, kur viņi var sevi realizēt. Protams, virsmēķis šim projektam ir, lai šie cilvēki nenonāktu institūcijās, un arī tie cilvēki, kas dzīvo institūcijās, bet ja viņi ir izvērtēti un viņi var dzīvot sabiedrībā, lai viņi atgrieztos pašvaldībā un dzīvot pilnvērtīgu dzīvi, nevis visu savu mūžu pavadītu institūcijās. Projekts ir vērsts arī uz bērniem, kuri dzīvo institūcijās, kuri palikuši bez vecāku gādības. Un arī šī projekta ietvaros tiek veidoti pakalpojumi, lai bērni dzīvo ģimeniskā vidē. Mūsu pašvaldībā šādi pakalpojumi nebūs. Mums ir vairāk vērsti tieši uz personām garīgu raksturu traucējumiem un bērniem ar funkcionāliem traucējumiem. Projektu līdzfinansē Eiropas Reģionālais attīstības fonds, piešķirta valsts budžeta dotācija pašvaldībām un atvēlēts arī pašvaldības līdzfinansējums. Lielvārdē darbu uzsācis sociālās rehabilitācijas pakalpojumu centrs, kur visa vecuma ogres noda bērni ar funkcionāliem traucējumiem var saņemt fizioterapijas un ergoterapijas pakalpojumu. Tā doma radās tajā brīdī, kad šis pakalpojums fizioterapija ergoterapija bija ļoti maz pieejams mūsu bērniem, kas šeit Lielvārdē, sākotnēji Lielvārdē. Tad tas ir dārgs pakalpojums un uz nogrē ir šie pakalpojumi pieejami, bet mūsu vecāki bieži vien pat nenokļo līdz šim pakalpojumam, jo tas ir medicīniskā rehabilitācija un tā diezgan ilgi rindās jāgaida, un mēs nevaram sniegt tūlītēju palīdzību, kas šiem bērniem ir nepieciešams, jo kā mēs zinām, jo ātrāk to darīs, jo labāki rezultāti būs. Centra fizioterapeita Aira Zane satikusies jau ar pirmajiem klientiem. Pirmās emocijas ir liels prieks. Viņiem acis skrien uz visām pusēm, viņi visu grib pamēģināt. Tas ir galvenā īpašība bērniem, tas prieks un interese. Un, protams, ir gaismu terapija, tas ir pirmais, kur bērni dodas pamēģināt, pataustīt. Un tad nākamais ir lielās trases, ko arī vienmēr gribas pamēģināt iziet. Un mēs parasti sākam nodarbību ar sensorajām takām, izstaigājam takas, trenējam līdzsveru uz balanses pilveniem, kas mums ir dažādi. Un zviedru sienā kāpjam, trenējamies, ir lielās bumbas, mazās bumbas, kur arī gan līdzsveru, gan koordināciju trenējam. Fizioterapeita uzsver, šāda centra darbība ir būtisks ieguldījums bērnu attīstībā. Tas gan tādu pārliecību par sevi rada, tāpat trenējam aktīvo muskuļu spēku, līdzsveru trenējam, pārliecību par sevi. Un arī multisensorajā stūrītī mēs rodam to relaksāciju un pārliecību par sevi.
Sociālās rehabilitācijas pakalpojumu centrs atrodas Raiņielā 5 Lielvārdē. Savukārt gada laikā Jumpravā tap specializētās darbnīcas, kas paredzētas personām ar garīga rakstura traucējumiem. Centru un darbību projektu līdzfinansē Eiropas reģionālais attīstības fonds, piešķirta valsts budžeta dotācija pašvaldībām un atvēlēts arī pašvaldības līdzfinansējums. Ar šo stāstu arī šoreiz no jums atvados un tiekamies jau atkal nākamajā veiksmes formulas raidījumā. Visu labu!